Vijolnieks Daniels Bulājevs kopā ar paša izveidoto stīgu kameru orķestri Davina Spiro kamerata aprīlī uzstāsies vairākās Latvijas pilsētās. Pirmā pieturvieta – Sigulda. Jā, un pēc tam koncerti jau plašākā sastāvā norisināsies Valmierā, Talsos, Liepājā un Rīgā. Un šorīt Daniels ir pie mums arī Siguldas koncertzāles Baltais flīģelis vadītājs Kristaps Kirsteins. Labrīt. Labrīt. Prieks jūs redzēt. Labrīt. Prieks jūs redzēt. Daniels, saprotu, paša veidots tiešām kameru orķestris un daudz tādu jaunu talantīgu Latvijas mūziķu, kas studē gan Latvijā, gan ārzemēs. Nu, cik veiksmīgi jau tā sadarbība ir izveidojusies, cik veiksmīgi esat saspēlējušies? Ziniet, mums tieši kaut kur pēc nedēļas, kad mums būs pēdējais mūsu koncerts Rīgā, mums paliks tieši gads, kā mēs savācamies. Kā mēs spēlējam kopā. Un man milzīgs prieks, ka man sanāca tādu kompāniju, tādu sastāvu izveidot. Un es ceru, ka mums arī nākotnē daudz, kas sanāks. Daniel, mēs jūs nemocīsim ar pārāk daudz jautājumiem. Bet noteikti sveicam drīzajā gada jubilejā jau šīm kameru orķestrīm. Jā, nu pavasaris viltīgs, laiks tie vīrusi staigā apkārt uz augstēties no sarežģīt. Vai ne? Nekas, lai ātri izdodas atveseļoties. Par koncertu, kas gaidāms Siguldas koncertzālē Baltais flīģelis. Kā iekļausies šī mūzika tur? Manuprāt, ka galvenā atslēga ir Daniela ļoti veiksmīgs izvēlēts repertuārs. Un vēl Čekovska atmiņas par Florenci, ir Čekovskas iedvesmojās, lai radītu šo mākslas darbu. Mēs mēģināsim iedvesmot savu klausītāju Siguldā. Un cerēsim, ka arī viņa atmiņas par šo koncertu un notikumu būs tikpat izcils un brīnišķīgs kā toreiz Čekovskim. Un nevēl Siguldā ir arī šūpoļu festivāls. Un ja pa dienu mēs aicinām visus uz Siguldu izšūpoties, tad vakarā kārtīgi mēs izšūposim ar Danielu un brīnišķīgo mūziķu palīdzību mūzikā, izcilā mūzikā mūsu klausītājs. Un vēl viena interesanta lieta, ka mēs piedāvāsim arī jaunajiem klausītājiem mūsu koncertzālē sastapt Danīlu pirms koncerta sarunās 2006. Kur Daniels pastāstīs par to, kā viņš kļuvis ir par vijolnieku, kādi bija tie svarīgākie dzīves ceļi, jo, manuprāt, tā ir arī viena ļoti svarīga misija, ko mēs darīsim šajā reizē. Tieši jaunajiem klausītājiem. Jā, mūzikas skolas, mākslas skola audzēkņiem. Aha. Mazākiem un lielākiem. Jo skaidrs, ka tās mūzikas stundas solfedžo nodarbības noteikti var būt diezgan mocīga padarīšana. Nu, tas jau ir vēsturē, es teikšu, bet tik un tā sastapt mākslinieku. Iedvesmojošu. Jo Daniels nevajag bija mazs, un tagad jau ir liels mākslinieks. Tieši tā, tieši tā sastapt aci pret aci un uzdot to, ko gribas pajautāt. Paldies Danīlam par šo iespēju. Brīnišķīgi programma arī ieskicēta, un pēc tam arī pēc Siguldas, kā jau minējām, daudz vietā citur šie koncerti. Kas ir sagatavots šim rītam no jums? Ziniet, mēs... Es pēdējo reizi te biju ar Antonu Troķiku pirms diviem gadiem. Jā. Un tagad Agamba izslūdināja disku veltījums Bacham. Jā. Un ja viņi Bachu spēlē ne ļoti klasiskajā stilā, es nospēlēšu Bachu šodien klasiskajā stilā. Mēs būsim pagodināti. Lai skan. Paldies. Nu, ko, violis, skaņas, neliels arī tāds elpas piesitiens bija dzirdams, kā mums ziņo skatītājiem, bet tas nekas. Un skaidrs, ka tā īstā noskaņa arī valdīs šajos koncertos. Un tiešām, lai izdodas, lai laba veselība arī. Ja? Paldies.